Labdien, dārgie draugi! Mani sauc Andris Kudors, un šis ir projekts Dāvida armija. Šodien runāsim par to, ko nozīmē būt iegremdētiem Kristus nāvē. Lūksim. Dievs Tēvs debesīs. Dievs, paldies par glābšanu, paldies, ka Tu mūs māci, ka Tu mūs vadi. Dievs, uzrunā mūs caur savu vārdu. Dievs, dar tā, ka šim raidījumam ir Tavs auglis. Dievs, atver sirdis, es Tev lūdzu, ka ikdienas putekļi nokrīt tiem, kuri šo skatās. Kauss atvers, Dievs, un ka mēs dzirdam Tevi runājam, mēs dzirdam Tevi garā, jo Jēzu, Tavas āvis dzird Tevi. Vadi mūs tā, ka mēs dzirdam Tevi. Dod mums saprast, ko nozīmē būt iegremdētiem Kristus nāvē. Ko tas nozīmē mums? Vadi, Dievs, šo. Lūdzam Kristus vārdā. Āmen. Sāksim ar rakstvietu. Lasīsim no Pāvila vēstules romiešiem 6. nodaļas no 1. līdz 7. pantam. Ko lai nu sakām, vai paliksim grēkā, lai vairoja žēlastība? Nekādā ziņā ne. Kā lai mēs, kas grēkam esam miruši, vēl dzīvojam tajā? Ja vai jums nav zināms, ka mēs visi, kas Jēzus Kristus vārdā esam kristīti, esam iegremdēti viņa nāvē? Jo mēs līdz ar viņu kristībā esam aprakti nāvē, lai tāpat kā Kristus sava tēva godības spēkā uzcels no mirušiem, arī mēs dzīvot atjaunotā dzīvē. Jo ja mēs viņam esam kļuvuši līdzīgi nāvē, mēs būsim tādi arī augšām celšanā. Jo mēs noprotam, ka mūsu vecais cilvēks ticis līdzi krustā sists, lai tiktu iznīcināta grēkam pakļautā miesa. Un lai mēs vairs nekalpotu grēkam, jo kas nomiris, tas ir taisnots no grēka. Bet ja mēs ar Kristu esam miruši, tad mēs, tāda ir mūsu ticība, arī dzīvosim kopā ar viņu. Slavu Dievam! Vai jums nav zināms, ka mēs visi, kas Jēzus Kristus vārdā esam kristīti, esam iegremdēti viņa nāvē? Kristīt nozīmē baptizo, tas nozīmē iegremdēt. Mēs esam iegremdēti zem ūdens kristībās. Garīgā nozīmē mēs esam iegremdēti viņa nāvē. Mēs savienojamies ar Kristu. Kad cenšos palīdzēt cilvēkiem tikt vaļā no atkarībām, kad konsultēju kādas tiekos individuāli vai sarakstos, tad viena lieta ir, ko es dalos no tā ceļa, pa kuru Dievs mani veda. Un tā bija nomiršana sev, tā bija kapitulācija Dievu priekšā, tā bija padošanās Dievam. Es atceros 2011. gadā, visspilgtākā lieta, ko es gribēju runāt, tikko, kad Dievs man bija atbrīvojis no azartspēļu atkarības. Visspilgtākā lieta, vārds, ko es gribēju lietot visvairāk, bija kapitulācija. Kapitulācija. Vai tu esi padevies Dievam? Vai arī tu dzīvo šī pasaulē ar visu sirdi? Un tu tikai gribi savaldīt vienu no atkarībām. Tu gribi savaldīt vienu no grēkiem un ar sirdi palikt vienalga šī pasaulē. Tas nav tas ceļš. Tas ir cits. Tas ir anonīmo grupu ceļš, tas ir varbūt dažu terapeitu ceļš, tas ir cilvēka gudrības ceļš. Es tā nemāku, man tas neizdevās. Es pat mēģināju, man neizdevās. Es zinu citu ceļu, tikai to es arī varu zināt, pa kuru Dievs man pats ir vedis. Un tas ir kapitulācijas ceļš, tas ir padošanās. Ka mēs visi, kas Jēzus Kristus vārdā esam kristīti, esam iegremdēti viņa nāvē. Tas ir nopietni. Tas ir nopietni. Vispār tēma dzīvība un nāve nekad nav joks. Ja? Bērēs, kad mēs esam, tad tas ir kaut kas sevišķs. Es atceros, ka pēc tā 2019. gada es biju bērēs, draugam nomira sieva. Pirmo reizi pēc entajiem gadiem es sapratu, ka es bērēs jūtos normāli. Ne jau, ka es būtu priecīgs tur būt, bet ka es jūtos kaut kādā nozīmē labi, bet tajā nozīmē, ka šie cilvēki, kas ir apkārt, beidzot domā par svarīgo. Beidzot, viņi domā par savas dzīves jēgu, jo viņi saprot, ka viņi ir mirstīgi. Un ka tas, ko viņi tagad dara, nevienmēr ir vērtīgs mūžības kontekstā. No mūžības perspektīvas. Un tas bija interesants pārmaiņas, es to sevi konstatēju.
ka pirmo reizi es jūtos normāli, un tad kaut ko es tu pie galda arī teicu. Un tad vēl klausījās sākumā vēlāk cilvēku ierējumu, un jau viss, jau bija atpakaļ šīs pasaules lietās, jau viss aizmirstās. Bet vismaz uz brīdi viņi klausījās mācītājā, kurš sludināja pie kapa. Vismaz uz brīdi cilvēki domāja par svarīgo. Miršanas un dzīvošanas jautājums nekad nav joks, tas nekad nav kaut kas hi-hi-ha-ha. Varbūt dažreiz popkultūra to pasniedz kā kaut ko vieglu. Tas ir dramatiski, tas ir nopietni. 7. pants, jo kas nomirs, tas ir taisnots no grēka. Tas vārds taisnots, tur var skatīties arī ar nozīmi atbrīvots no grēka. Jo nav jau tā, ka tie, kas ir nomiruši, tad viņam nebūs jāstājas tiesas priekšā, vai ne? Būs. Tiem, kas nebūs Kristū, tiem būs jāstājas tiesas priekšā. Bet kas nomirs atbrīvots no grēka, tas mums ir vieglāk saprast šo nāves principu, garīgās nāves principu, ja mēs skatāmies uz sevi, ka mēs ejot caur kristībām, mēs garīgajā nozīmē ejam savienoties ar Kristus nāvi un ar Kristus augšām celšanos. Kad es domāju par Jāņa evaņģēlijā teikto, kur Jēzus saka Nikodēmam, ja tu neatdzimst ūdenī un garā, tad tu neties debesu valstībā. Jāatdzimst ūdenī un garā. Es to atzimšanu ūdenī, šo sadaļu, es redzu kā to mazumiņu, ko cilvēks dara. Tā ir tā kapitulācija, tā ir padošanās Dievam. Tā ir izpratne par to, ka es eju uz kristībām, ka es eju uz apglabāšanu. Tātad man pirms tam ir ar Kristu jānomirst uz krusta. Un tad es uz kristībām eju kā uz vecā cilvēka apglabāšanu, uz miesīgā cilvēka apglabāšanu. Miesai garīgā nozīmē jāmirst. Mēs mirstam grēkam. Nav mans sirds tad vairs šajā pasaulē. Jā, Sātans man vēl atpakaļ mēģina kaut ko tur piedāvāt, bet nu nav mans sirds tur. Jā, es daru kaut ko, un Sātans mēģina ievilkt, lai tā darīšana būtu tāda ar visu sirdi, bet ar visu sirdi es gribu būt Dievam. Sirds nedrīkst būt dalīta. Ūdenī un garā, tad tā ir tā mana daļa, es kapitulēju, es pārvēršos par malu trauku, es izlēju ārā to iepriekšējo saturu. Es gribu būt tukšs tad, lai man Dievs uzpilda ar viņa vadību, ar viņa garu. Es pārvēršos par tādu karkasu, es nomirstu un tālāk Dievs lieto mani. Mans miesas galvenā nozīme ir būt par svētā gara mājokli. Dievs tev iedeva miesu, lai tā būtu svētā gara mājoklis. Tas ir virs uzdevums tavai miesai. Lasīsim atklāsmes grāmatā 3. nodaļā 20. pantu. Redz, es stāvu durvju priekšā un klaudzinu. Ja kas dzird manu balsi un durvis atdara, es ieiešu pie viņu un turēšu ar viņu mielastu, un viņš ar mani. Jēzus jau klaudzina. Ja tu ej uz kristībām, nu tā tad tu esi dzirdējis, ka Jēzus klaudzina, sadāk tu neiet. Ja tu ej uz īstām kristībām, tas nozīmē, tu ej nomirt šai pasaulē un piedzimt Dievam. Nu tā tad Jēzus ir klauvējis. Gars jau tev ved. Svētais gars tev jau sauc, vilina, ved. Tev tiek iedots pagaršot vīnogas no apsolītās zemes. Tu zini, tās ir vērtīgas. Tu saproti, tas ir tik labas, viņas ir tik garšīgas, viņas ir tik vērtīgas. Tu gribi būt tur. Tu saproti, tas auglis ir labāks nekā tas auglis, ko tu pasaulē dabūji. Nekā tas, ko tu saražoji ar savu grēku. Tu nojauti, tu ilgojies. Dievs tev dod šo nojautu, garīgās ilgas. Tās nāk no Dieva. Es ticu, ka viņš ir iniciators, jo, ja es saku, neviens nevar nākt pie viņa, ja tēvs nevelk. Neviens nevar. Tātad, ja tu esi sajūts ilgas, tu dzirdēji viņu garā, tātad tēvs tev velk, tas ir tik svētīgi. Nebeidz prom obligātēji, ja sauc, jāiet. Un te ir teikts atklāsmes grāmatā, ja kas dzird manu balsi un durvis atdara, tātad vispirms dzird balsi. Es nevaru durvis vaļā, ja es nedzirdu balsi, es nezinu, kam es varu durvis. Mēs dzirdam Jēzus balsi, un tad mēs varam durvis vaļā. Es ticu, šī tā karkasa lieta, šī tā māla trauka uzticēšana Dievam, kad es nododu savu likteni viņa rokās, viņa varā. Es varu durvis vaļā, nāk valdnieks. Valdnieks nāk. Valdnieks nāk. Es ieiešu pie viņu un turēšu ar viņu mielastu, un viņš ar mani.
Tātad garīga intimitāte, mielasts, baudījums, mielasts ir baudīšana. Tātad būs kopīga, garīga baudīšana. Es iešu pie viņu un turēšu ar viņu mielastu un viņš ar mani. Šī ir tā atzimšana garā, es ticu, jo mēs lasām Jāņa evaņģēlijā, kur Jēzus saka Nikodēmam, ūdenī un garā jāatdzimst. Ticu tā, ka tas ūdenī, tas ir tik, cik mēs varam, tā ir tā mūsu. Un pat tas bez Dieva nav iespējams. Bet katrā ziņā tie ir tie solīši, ko mēs spēram. Jā, bet viņi jau ir Dieva vadībā. Un tad garā tas ir, mēs garu nekontrolējam. Svētais gars pūš, kur grib. Mēs dzirdam viņu. Mēs viņu nekontrolējam. Mēs nezinām, kur nāk, kur iet. Mēs nekontrolējam svēto garu. Es gribu, ka viņš mani kontrolē. Un tad šī ir tā daļa, ka viņš nāk, viņš pārvērš. Viņš piepilda, viņš piemājo, viņš atdzemdina, tu piedzimst no jauna. Tur ir brīvība no atkarībām. Nevis sadalīta sirds ar vienu kāju pasaulē, ar otru kāju garīgajā pasaulē. Nav iespējams tā. Cik ilgi jūs klibosiet uz vienu vai otru paklaut, tu gribi brīvību. Viņa ir. Dievs dod brīvību. Ja dēls jūs darīs brīvs, jūs patiesi būsiet brīvi. Bet viņi ir tad, ja tu kapitulē, ja tu mirsti šai pasaulē garīgi, ja? Mirsti šai pasaulē garīgi, un tad ir tā, ka mēs no mirušiem kļūstam dzīvi, kā ir rakstīts Romiešiem 6. nodaļā 13. pantā. Nenododiet arī savus locekļus par netaisnības ieročiem grēkam, bet nododiet sev paši Dievam kā tādi, kas no mirušiem kļuvuši dzīvi. Un savus locekļus par taisnības ieročiem Dievam. Tad no mirušiem kļuvuši dzīvi. Miršana šajā pasaulē, bet īstā dzīvība tad tikai sākās. Īstā dzīvība, garīgā tad tikai sākās. Lasīsim tālāk Romiešiem vēstulē 7. nodaļā no 4. panta. Mēs zinām, ka bauslība ir garīga, bet es esmu miesīgs. Pārdots, grēka, varā. Jo es pats nesaprotu, ko daru, jo nevis to, ko gribu es daru, bet ko ienīstu, to es daru. Te parādīta miesas nespēja. Pāvils tik precīzi apraksta mūsu nespēju savā spēkā uzvarēt grēku. Tas ir neiespējami. Ja tu to centies darīt, tad tu sacenties pret Dieva taisnību. Tu sacenties sevis pestīšanā ar Jēzu Kristu. Kurš uzvarēs? Tas ir bezjēdzīgi. Nevajag sacensties. Vajag padoties. Tā padošanās ir tāda plaša, vispusēja, dziļa. Un katram var būt arī atšķirīga. Ja, jo katram mums tā pieredze ir kaut kāda specifiska. Bet vienmēr es ticu, katram ir jānomirst šajā pasaulē un jāpiedzimst Dieva valstībai. Pārdots grēku varā. Pāvils saka, pārdots grēku varā. Ja pārdeva kādu jūdu tajos tālajos vēsturiskajos laikos un par viņu paziņoja, lūk, ka viņš tagad pieder tur bija tāds gandrīz kā speciāla darbība, kā rituāls, un tad paziņo, ka viņš pieder nākamajam. Ja tu esi pārdots grēkam, tu jau nekontrolē sevi. Tu nekontrolē. Tu vari domāt, tu līdz kaut kādai robežai kaut ko kontrolē. Tik, cik gribespēks tev kaut ko savalda. Un noteikti būs kaut kas ir neuzvarams gribespēkā. Jo jāpiepildās rakstvietām, kur Jēzus saka, bez manis jūs nenieku nespēj darīt. Pārdots grēku varā, tātad varā, kam vara, tas valda. Tad, kad mēs bijām bez Kristus, grēks valdīja par mums. Brīvi mēs bijām, kā ir rakstīts citā rakstvietā, mēs bijām brīvi no taisnības. Un mēs bijām pakļauti grēkam. Pāvils tik precīzi to apraksta. Turpat 7. nodaļā 18. pants. Jo es zinu, ka manī tas ir manā dabīgajā miesā. Nemīt nekas labs, labu gribēt manī dos, bet labu darīt nē. Jo labo, ko gribu, es nedaru, bet ļauno, ko negribu, to es daru. Pāvils raksta, ka manī tas ir manā dabīgajā miesā. Nemīt nekas labs. Bauslības vīri un farizēji ir tie, kas domā, ka mīt kaut kas labs viņu dabīgajā miesā. Ka viņi spēja izpildīt, viņi spēja darīt. Uz to mēs atbildam ar rakstvietām, kur ir teikts, ka viss mūsu taisnība, viss mūsu taisnums ir kā asiņaina drāna, kā sārņaina drāna. Tas ir mūsu taisnums. Tas ir mūsu spējas. Kad es miesas spēkā centos būt labs vīrs savai sievai,
bet es biju grēkos līdz ausīm, un tomēr es centos būt labs vīrs pie visiem grēkiem. Es izdarīju maksimumu, un tas maksimums bija nepietiekams. Tas bija nekas, un es konstatēju, mans miesas maksimums ir 0. Nozīmē, lai Lilitu būtu laimīga, man sieva. Tā bija tik vērtīga atziņa, kad es viņu vēlāk iegūju jau tajā 2019. gadā pēc atpestīšanas, ka viss mans sniegums, lai kā es būtu centies, Lila tāpat nebija laimīga. Tāpēc, ka kamēr es biju grēka varā, kāds, es varēju būt labs vīrs, nekāds, un arī nebija. Bet es liecinu, ka mana centība bija maksimāla. Mana centība bija maksimāla, vienkārši tas nebija uzvarams, tas miesā nebija uzvarams. Cik svarīgi ir šim piekrist no sirds un iet saņemt īsto varēšanu, kas nav mana un tava. Tā ir Dieva varēšana. Tas ir piešķirtais taisnums, gan taisnošanas nozīmē un atpestīšanas nozīmē lielās, bet arī konkrētās atpestīšanas no grēka nozīmē. Tas ir viņa spēkā, ne tavā un ne manā. Un tikai tad tu viņu pagodinās, jo tikai tad tu būsi pateicīgs no sirds. Ja tu pats vari, tad tu nepagodinās Dievu. Tavs paldies Dievam būs kaut kādā mērā vai pilnā mērā vai daļējā liekuļots. Tad, kad tu no sirds zini, ka tu esi atpestīts, īsta pateicība, bez liekulības. Dievs tā glābi. 24. pāns, turpat Romiešiem 7. nodaļā, 24. pāns. Es nožēlojamais cilvēks, kas man izraus no šīs nāvei lemtās miesas. Pāvils konstatē bēdīgs fakts. Viņš konstatē to, ka kopš Ādama grēkā krišanas visi cilvēki miesas spēkā nespējīgi uzvarēt grēku. Atkarībniekiem pat ir paveicies, tāpēc, ka viņi to konstatē skaudri, nav kur sprukt. Ar atkarību nevar dzīvot normāli kopā. Tas pats, kas mēģināt kopā, dzīvot kādam, kurš ir dēmona apsēsts un tagad dzīvot kristīgu, laimīgu dzīvi, neiespējami. Būt smagā atkarībā, kādā es biju, un būt tad laimīgā, kristīgā dzīvē, neiespējami. Tas neiet kopā. Un tāpēc atkarībnieki ir kaut kādā nozīmē svētīti. Ar ko? Viņi saprot savu nespēku. Un pat tur var nesaprast. Man pagāja entie gadi, kamēr es no sirds piekrītu, ka es tiešām nevaru. Tā bija dramatiska atziņa. Viņa bija tāda depresīva vairojoša, tāda izmisuma vairojoša, bet tā bija patiesība. Tā bija patiesība, sirds līmenī piekrist, Jēzus vārdiem, bez manis jūs neniek nespējat darīt. Un Pāvils konstatē 24. pantā, es nožēlojamais cilvēks, kas man izraus no šīs nāvē lemtās miesas. Ko Pāvils konstatē? Netiek ārā pats. Netiek ārā. Viņš saka, kas mani? Ir kāds? Mani kāds izraus no šī grēkā dzīvoja. Mani izraus, nelaimē dzīvoja. Tas ir kā atkarībnieks jūtās, kad atkarība ir smaga. Glika tulkojumā, man patīk glika tulkojums labāk. Tas pats 24. pants ir teikts, es nabaga cilvēks, kas man izraus no šīs nāves miesas. Tas nožēlomais skan drusciņ tā ar nosodījumu. Es nabaga cilvēks, tas skan ar sāpi, ar līdzjūtību, ar sāpēm. Tiek konstatēta realitāte, un tās ir bēdas. Es nabaga cilvēks. Bēdas. Kas man izraus no šīs nāves miesas? Cik radikāli vārdi. Cik svētīgi vārdi, jo konstatē patiesību, nevarēšanu. Brāl un māsa ir varēšana, tikai tā nav tavējā un manējā. Tā ir Kristus varēšana. Viņš uzvarēja grēku. Tas, kas ir mūsos, ir lielāks nekā tas, kas ir pasaulē, bet Kristus uzvarēja. Kristus, viņš mums piešķir šo uzvaru, viņš deleģē, viņš dāvina, viņš iedod. Viņš dāvina. Tā ir dāvana. Jāpieņem žēlastībā. Jāpieņem. Romiešiem 7. nodaļa, 1. pants. Jūs jau zināt, brāļi, es jau runāju uz tādiem, kas pazīst bauslību. Ka bauslībā par cilvēku ir noteikšana vienīgi tik ilgi, kamēr tas ir dzīvs. Piemēram, precēta sieva pēc bauslības saistīta ar vīru, kamēr tas dzīvs, bet kad vīrs mirst, viņa kļūst brīva no bauslības, kas viņu saista pie vīra. Tātad, ja tā vīram dzīvam esot nodosies citam vīram, viņu sauks par laulības pārkāpēju. Bet ja vīrs ir miris, viņa ir brīva no bauslības saistībām, un viņa piederēdam citam vīram nav vairs laulības pārkāpēji.
Tāpat arī jūs, mani brāļi, līdz ar miesīgo Kristu esat nonāvēti bauslībai un piedarat citam, tam, kas uzmodināts no mirušiem. Tāpēc nesīsim augļus Dievam. Tā miršana ir tā kā vēl ar tādu citu dimensiju no Pāvila vārdiem. Mēs varam spriest, ko šī vēl citu dimensiju nozīmē. Proti, nomirstam grēkam, bet nomirstam arī bauslībai. Tas bauslības burts uz mums vairs neattiecās. Uz mums attiecās Kristus, asiņu izpirkšanas darbs. Un šī lielā atpestīšana no pazušanas mūžībā un atpestīšana tādā šaurākā nozīmē atpestīšana no grēka varas, tās abas ir saistīts ar ticību evaņģēliem, proti, Jēzus var un mēs nevaram. Bet ja viņš mūs glābi, tad mēs varam, bet viņa spēkā, ne mūsējā. Un tad mēs piekrītam Pāvilam, kurš saka, visu spēju tā spēkā, kas dar man stipru. Tā spēkā, ne manā, tā spēkā, visu spēju. Tāpēc, kā Dievs visu spēju, vienkārši mēs paši nespējam, kas mums nav iespējams, Dievam ir iespējams. Lūk, mēs mācāmies, kā kapitulēt, kā pārvērsties tiešām par maltrauku, kuras saturs ir svarīgākais, un tas ir svētā gara saturs. Viņš vada mūs. Mēs viņam uzticamies. Jēzus ir glābšana. Jo vairāk gadi paiet Kristus ceļa mācībā, Kristus vadībā, jo vairāk paiet Dieva sejas meklēšanā, jo vairāk es piedzīvoju sirds līmenī, ka Dievs ir žēlastības Dievs. Ka tā vairs nav tāda teorija, bet viņš tāds ir. Cik reizes es kaut kā eksistenciāli esmu uzticējis sevi, savu jautājumu Dievam, atbrīvošanu, kaut kādu savu grēku sūdzē, ar tādu dziļu, pēc manas izpratnes, cik dziļi, cik vien es varu, protams, tādu padošanos Dievam. Es sirds dziļuma jautājumu viņam, vienmēr atbildi ir žēlastības pilna bijusi. Un caur to lēnām, reizi no reizes lēnām man sāk pielikt pa drusciņai, ka Dievs ir žēlastība, viņš dod, Jēzus dod un dos mūžīgi. Ka bez bailēm tiešām jāiet pie žēlastības troņa, pēc glābšanas, pēc palīdzības, pēc atpestīšanas no grēka, vienkārši ir jāiet. Tāpat arī jūs, mani brāļi, līdz ar miesīgo Kristu esat nonāvēti bauslībai un piederat citam, tam, kas uzmodināts no mirušiem. Mēs piederam. Tad, kad tu ej glābties, tevi atpestīja. Pestīšana ir ticībā, ne pēc darbiem, lai neviens nelielītos. Vienlaikus Dievs tevi izpērk, Jēzus tevi izpērk sev par īpašumu. Tu esi daļa no lielās līgavas, draudze ir Jēzus līgava. Tu esi izpirkts, tu piederi viņam. Tāpēc ir teikts, tāpēc nesīsim augļus Dievam. Mēs savu dzīvi atdodam viņam. Atdod savu dzīvi viņam, tur ir brīvība, tur ir brīvība. Tur ir brīvība no jebkuras atkarības. Ja tavu dzīvi pārvalda Jēzus, tad tur ir brīvība no jebkuras atkarības. Ja dēls tev darīs brīvu, tu patiesi būs brīvs. Romiešiem 8. nodaļa, 5. pants. Jo miesas cilvēki tiec pēc miesas lietām, bet gara cilvēki pēc gara lietām. Miesa tieksme ved nāvē, bet gara tieksme uz dzīvību un mieru. Jo miesa tieksme ir naidā ar Dievu, tā neklausa Dieva bauslībā, jo tā to nespēj. Miesas cilvēki nevar patikt Dievam. Pāvils saka, ka miesas tieksme nevar paklausīt Dievam, nespēj patikt, jo tā to nespēja. Viņi nespēja izpildīt bauslību. Paklau, miesa pati nespēja izpildīt bauslību. Notic tam, ko Pāvils saka. Tas, kurš ir grandiozi evaņģelizējis, kurš ir uzrakstījis lielu daļu no jaunās derības tekstiem. Viņš saka, ka nevar. Viņš akcentē nevar. Viņš saka, pestīšana ir ticībā. Cilvēka miesa nespēja. Un reizē, ko mēs redzam? Dievs tik grandiozi lieto šo cilvēku, kurš saka, ka no viņa nekas nav atkarīgs. Tā nozīmē, ka no viņa miesas spēka nekas nav atkarīgs. Romiešiem 8.36. Gluži kā ir rakstīts, tevis dēļ mēs ciešam nāvi augu dienu, mēs tiekam turēt līdzīgi kaujamām avīm. Radikāli vārdi. Tevis dēļ mēs ciešam nāvi augu dienu, mēs tiekam turēt līdzīgi kaujamām avīm. Tas ir citāts no Pāvils, tātad citē psalmu 44. psalmu. Kā martīri spēja atdot savu dzīvību, kad viņiem pieprasīja zaimot Kristu?
Pieprasīja zaimot Kristu, vajātāji pirmajos gadsimtos pieprasīja zaimot Kristu un atteikties no viņa. Solīt uzticību tur Romas imperatoram vai kas kurā gadījumā tika prasīts. Bija cilvēki, kas neizturēja un padevās un izdarīja to, ko neticīgie prasīja. Un bija cilvēki, kas drosmīgi devās nāvē. Ticu tā, ka tie, kas spēja tajā brīdī doties nāvē, bija tie, kas bija nomiruši pirms tam jau, kuru sirdis bija debesīs. Nedomāju, ka tur kaut kā var saņemties. Es nezinu. Es tikai savu subjektīvo skatījumu par šo saku. Pieļauju, ka kaut ko tādu šie mūsu brāļu māsas pirms daudziem gadsimtiem viņi spēja to izdarīt un neaizliegt Kristu. Tikai tāpēc, ka viņi bija miruši šajā pasaulē. Viņi jau ar sirdīm bija debesīs, un tāpēc viņi spēja būt uzticīgi Kristum. Vēl es ticu, viņi bija laimīgi Dievā. Ticu, ka viņi nebija vienkārši reliģiozi ar kaut kādu uzspiestu mācību no malas, bet tā mācība viņiem izrietēja no viņa sirdīm. Un tāpēc viņi spēja neaiziet uz kompromisu un nepadoties ļaunajam izšķirīgā brīdī. Te ir teikts, tevis dēļ mēs ciešam nāvu augu dienu, mēs tiekam turēt līdzīgi kaujamām avīm. Izlasīsim daļu no psalma 44. no 2. panta. Dievs paši savam ausīm esam dzirdējuši, mūsu tēvi to ir pauduši. Liels darbs tu esi darījis viņu dienās, sendienās ar pašu roku. Svešas ciltis tu esi padzinis, bet viņus dēstījis to vietā, tautas esi sagrāvis, bet viņiem licis izplasties. Un nevis ar savu zobenu tie iekaroja zemi, nedz viņu elkonis tiem bija par palīgu. Nē, bet tavu labā roka, tavs elkonis un tavu vaiga gaisma, tāpēc, ka tu viņus mīlēji. Ticu, ka apraksts par ieiešanu apsolītā zemē vecās derības grāmatās mums šodien ir pamācību grāmata, pamācības vārdi, kā uzvarēt grēku un kā mums izcīnīt apsolīto zemi, tas ir izcīnīt brīvību savā sirdī, brīvību no ļaunā. Un tad tie apraksti, kā tā cīņa notiek, tā mums šodien palīdz saprast, kā mums šodien jācīnās. Un te mēs lasām psalmā, un nevis ar savu zobenu tie iekaroja zemi, nedz viņa elkonis tiem bija par palīgu, nē. Šo saprot arī par šodienas cīņu, par tavu un manu cīņu ar grēku. Ne ar savu zobenu iekaro zemi, tātad ne ar savu zobenu, ne ar savu gribasspēku tu uzvari atkarību. Tad jau tā nebūtu atkarība. Tad jau tu nebūtu pārdots grēka varā, kā Pāvils saka. Tevi vajag atslabināt ar tā roku, kurš ir stiprāks par to, kurš tev paverdzināja. Un tas ir tikai Dievs. Tas ir tikai Dievs. Tas ir tas, kas satriec ļauno un padzen. Ļaunās tautas, Anaka dēls, milošus padzen no absolūtās zemes. No tavas sirds padzen prom, no tavu prāta, no tavas dzīves. Un tu kļūst brīvs. Bet tava labā roka, tavs elkons un tava vaiga gaisma. Tāpēc, ka tu viņus mīlēji. Šis ir svētīgi, es ticu. Tāpēc, ka tu viņus mīlēji. Tevi un mani atpestīja no grēka varas. Tāpēc, ka mūsu mīl. Tāpēc, ka negrib, ka mēs esam nelaimē. Būt grēka verdzībā, tā ir milzīga nelaime, tā ir traģēdija. Dievs mīl tev, viņš tev tur neatstās. Tikai dodies pie viņa, kapitulē, mirsti līdz ar Kristu. Ticu, pat ja tu esi kristīts, mēs garīgi to varam izdzīvot vēl un vēl. Tas ir nākamās kapitulācijas šodien, Dievu priekšā. Mēs vēlreiz apliecinām prātā un sirdī, mēs vēlreiz pieņemam lēmumu, mēs vēlreiz padodamies Dievam, lai atkal piedzīvot augšām celšanos. Jo rakstīts, ka nesiet savu krustu ikdienas. Ko nozīmē krustus? Krusts ir uz kā nomirst. Jā, cieši pirms tam, bet nomirst. Tā tad ik rīt izlemju. Šai pasaulē es nepiedaru. Es piedaru Kristum. Vadi mani. 6. pants, 44. psalmā, 6. pants. Ar tevi mēs satriecam ienaidniekus. Tavu vārdu spēkā saminam tos, kas stājas mums pretim. Nē, es savu cerību nelieku uz savu stopu, nedz mans zobens ir tas, kas man palīdz. Tā tad ne mans gribaspēks, ne mans intelekts. Te teikts, ar tevi mēs satriecam ienaidniekus.
Tava vārda spēkā saminam tos, kas stājas mums pretim. Tava vārda spēkā, kad tu dzirdi Dievu balsi garā, kad Dievu vārdu tu dzirdi, kad tu ēd maizi, garīgo maizi, kas no debesīm nākus, kā Jēzus par sevi saka. Kad tu ēd šo vārdu, kad tu viņu dzirdi viss, tu stiprinies, tu esi pilns ar svēto gāru, tev nevajag tad apreibināties. Tu esi pilns ar svēto gāru, rakstīts neapreibināties no vīna, to pie svētā gara pilni. Tas ir kā pretmets, tas ir burtiski pretmets. Tu esi pilns ar svēto garu, tāpēc tu esi laimīgs, tāpēc tu vari iztikt arī bez dzeršanas. Es varu iztikt bez dzeršanas, jo es esmu laimīgs Dievā. Nevis tāpēc, ka ir bauslis nedzert. Ne jau tas bauslis man dod spēku. Dieva tuvums man dod spēku, un tāpēc es varu nedzert kopš 2019. gada decembra, lai slavēts Kristus. Un tas nav manā spēkā, tas ir viņa spēkā. 44. psalmā no 21. panta. Ja mēs būtu aizmirsuši savu Dievu vārdu un būtu izstiepuši savu roku pēc sveša Dieva, vai Dievs to nebūtu manījis? Viņš taču zina siržu noslēpumus. Nē, tevis pēc mēs tiekam nogalināti augu dienu, topam turēt līdzīgi kaujamām avīm. Celies, kungs, kāpēc tu guli? Mosties un neatstum mūsu uz laikiem. Kāpēc tu apslēpi savu vaigu un aizmirst mūsu postu un spaidus? Tiešām putekļos nospiest ir mūsu dvēseli, mūsu mieselu līp pie pīšļiem. Celies, nāc mūs par palīgu un izglāb mūs savas žēlastības dēļ. Sava žēlastības dēļ nozīmē Kristus dēļ. Sava vārda dēļ, vecajā derībā, nozīmē Kristus dēļ. Ja? Tātad Kristus dēļ mūs glāb, ne tāpēc, ka mēs esam labi. Tad, kad es padevos Dievam no jauna 2019. gadā, es ticēju, ka Dievs man ievedīs apsolītā zemē un viņš izdzīs ārā Anaka dēlus, milžus, grēkus, kas mani kontrolē, kuru varā es biju pārdots, kā Pāvils raksta. Jo es ticēju, ka Dievs pats ienīst tos grēkus, jo viņš, kā viņš saka Izraēliešiem, ne jau tāpēc, ka tu esi laba tauta, es tevi ievedu apsolītā zemē, nē, tu esi stūrgalvīga tauta. Allaž kāpies prom, allaž neklaus. Bet savu vārdu dēļ, tātad Kristus dēļ, savu apsolījumu Īzākam, Jēkabam, Ābrahamam, viņiem dotā apsolījuma dēļ, un tas arī ir Kristus dēļ, tas ir evaņģēlija dēļ, tas ir Dieva sirds dēļ, Dieva žēlastības dēļ, viņš izved un ieved. Un tāpēc viņš aizved uz apsolīto zemi. Šodien runāju par to, ka jānomirst līdz ar Kristu, jānomirst, ja? Mēs savienojamies ar viņu nāvē, lai būtu dzīva augšām celšanā. Lūksim Dievu. Dievs tās debesīs. Paldies, Dievs, par to, ka Jēzus pa mums ir miris. Paldies, ka viņš augšām cēlies, lai mums būtu cerība. Un caur to tu rādi, ka upuris tika pieņemts. Upuris par mūsu grēku tika pieņemts. Dievs vad mūs tā, ka mēs tev dzirdam, ka mēs šajā pasaulē mirstam, mēs mirstam grēkam, bet mēs dzīvojam tev. Dievs vadi mūs katru, kas klausās šodien raidījumu. Uzlūko Dievs sirds, atpestī. Piešķir spēku. To lūdzam Kristus vārdā. Amen. Paldies, draugi! Man sauc Andris Kudors, šis ir projekts Dāvida armija. Mēs tiekamies pēc nedēļas.